Nedēļas nogalē Talsu sporta namā notika pirmais posms Baltijas zēnu basketbola līgas U15 grupā, kurā piedalījās 7 komandas. Baltijas zēnu basketbola līga notiek jau 5. Gadu, pulcējot dalībniekus no vairākām valstīm. Aizvadītajā nedēļas nogalē pirmais posms U15 grupā tika aizvadīts Talsos. 2 dienu garumā notika 15 spēles. Līgas mērķis ir dot iespēju jauniešiem sacensties starptautiskās sacensībās, tādējādi apgūstot jaunas tehnikas un prasmes. Galvenais, lai bērniem būtu spēles, lai būtu starptautiska pieredze, ja, teiksim, nu, lai viņi varētu gūt pieredzi, teiksim, uzspēlējot ar citu valstu, kur tomēr stili mazlietiņi atšķirās. Jā, igauņi spēlē mazlietiņi savādāk, lietuvieši spēlē savādāk. Jā, un teiksim, Latvijas čempionātā jau daudz gadu garumā ir pierādījies, ka jāspēlē visu laiku ar vienām un tām pašām komandām. Jā, un tomēr tie bērni jau visi viens otru pazīst, jā, šeit tomēr, nu, ir mazlietiņi savādāk. Baltijas zēnu basketbola līgā piedalās 5 vecumu grupas – U15, U14, U13, U12 un U11. Arī pārstāvēto valstu skaits ir plašs. Šogad piedalās komandas no Somijas, Igaunijas, Lietuvas, Latvijas, Krievijas un Baltkrievijas. Zēnu basketbola līgā spēļu skaits ir saīsināts. Šis turnīrs atšķirs no ierastajām basketbola spēlēm. 8 minūtēm mēs spēlējam tāpēc, ka tā ir starptautiskos turnīros, tad, kad bērni ierodās. Ja? Tas ir gan līdzekļu ekonomijas ziņā spēlē 4-8 minūtes, jo viņi aizved 2 spēles dienā. Ja? Un likt spēlēt 2 spēles dienā 4-10 minūtes, ja? Tas ir jau ļoti grūti, ja? Lai tā slodze nebūtu, nu, teiksim, bērniem tik liela, jo ja viņiem ir jānospēlē vienā posmā 5 spēles, ja mēs liekam vienu spēli dienā, tad tas ievēlkās uz 5 dienām. Ja, teiksim, tagad mēs tiekam cauri 2:30, ja, tad viņi spēlē 2-2-1, ja, pēdējā dienā spēle. Kā apgalvo turnīra organizators, šajā līgā sacenšas spēcīgākās komandas un uzvarētāji Laurus var plūkt jebkura komanda. Ļoti labi sevi pierādot Lietuvas un Somijas komandas, bet arī talsinieki esot spēcīgi un turnīros cīnās godam, jo viņu pretinieki lielākoties ir no Latvijas basketbola līgas pirmās divīzijas. Līmenis ir ļoti labs un arī, teiksim, talspuikām, kuri tomēr spēlē otrajā divīzijā Latvijas basketbola līgā. Ja. Tātad šeit arī ir ļoti laba pieredze. Ja. Viņi uzspēlē pirmkārt ar labākajām Latvijas komandām, ar labākajām Lietuvas komandām, ar labākajām Somu komandām. Ja. Viss tā kā, nu, tāda iespēja, nu, bieži nav. Kopumā U15 grupai ir paredzēti 3 posmi, lai katra komanda izspēlētu ar visām komandām. Pirmajā posmā visvairāk punktus ieguva Lietuvas komanda ar 5 uzvarētām spēlēm. Talsinieki uzvarēja 3 spēles un zaudēja 2, bet punktu skaita ziņā šobrīd ir 2. Baltijas zēnu basketbola līgas spēles visām grupām turpināsies līdz maija beigām. Noslēdzot turnīru, fināla spēles U15 grupā ir paredzētas spēlēt Talsos maija beigās, kad kopā sanāks visas 14 šīs grupas komandas. Baiba Denberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija.